Re, viss ēters ir te! Vērienīgā 5G ekosistēmas forumā, kas šodien un rīt norisināsies Rīgā, 5G industrijas līdera, politikas veidotāji un tehnoloģiju inovāciju radītāji diskutēs par nākotnes tīkliem, tehnoloģijām, pakalpojumiem, inovatīviem uzņēmējdarbības modeļiem, politikām un citām ekosistēmai aktuālām tēmām. Foruma virstēma šogad ir Future Life, jeb nākotnes dzīve, tādējādi tehnoloģiju vizionāri foruma gaitā mēģinās ieskicēt digitālās attīstības virzienu un nākotnes tendences globālā līmenī. Un par tematu uz sarunu mums pievienojas foruma programmas vadītājs Nēls Kalniņš. Labrīt! Jā, ja pareizi saprotu, tad kopš 2018. Gada pasākums pulcē vadošos 5G praktiķus Eiropā un arī ārpus tās. Šajā 5 gadu laikā kāds virziens ir iezīmējies un kāda attīstība gan šom pasākumam, gan, protams, jau arī tā plašāk ir notikusi? Jā, pasākuma vēsturiska attīstība mums, pateicoties dažādiem notikumiem, bijis ļoti interesanti, jo sākām mēs īstenībā Latvijā salīdzinoši tukšā vietā ar šādu iniciatīvu, kuras mērķis bija gan radīt iedvesmu Latvijas tehnoloģiju vidē, gan arī tajos grupās, kas vēl nebija šim virzienam pievērsušies, gan, protams, arī radīt sadarbību Baltijas jūras reģionu valstu starpā. Un divus gadus sākām, tad atnāca Covid, tad mums nācās uztaisīt sistēmu speciāli, lai viss varētu turpināties digitālā vidē. Nu, šis gads, protams, mums ir ļoti īpašs, jo mēs atgriežamies atpakaļ klātienē, 300 klātienē lūgtie viesi, diskutēs par minētajām tēmām, bet, kas būtiskākais, mēs esam izauguši no tāda tēmas par 5G daudz tālāk, dziļāk jau konkrētās lietās, kas taiskaitā Latvijai varētu dot augstu pievienoto vērtību nākotnē, un šeit es noteikti gribētu uzsvērt lietas, kas ir saistītas ar ūdeņraža ekonomiku, jo Latvijas partneri parakstīs savā starpā vienošanos par turpmāko sadarbību šajā virzienā. Gluži tāpat kā par līdzdalību mikroshēmu ekosistēmas izveidē Latvijā un saistībā ar Meta pilsētas izveidi, kas cerams Latviju veidos par līderi metaversa tehnoloģiju attīstībā nākotnē. Jā, mēs bieži vien runājam par šo metaversa pasauli un tā kā mazliet smējamies, ka, nu, ka tā ir mūsu nākotne. Kā jūs teiktu? Nu, kad mēs vairs par to nesmietisimies, jo īstenībā tā nav vairs tik tāla nākotne? Es domāju, tad mēs sāksim nesmieties par to, kad šīs tehnoloģijas sāks glābt mūsu dzīvības un palīdzēs mediķiem savu darbu darīt labāk. Kad ugunsdzēsēji varēs strādāt drošākā vidē, policisti varēs strādāt drošākā vidē, un mūsu bērni skolēni varēs apgūt priekšmetus daudz dziļāk, pamatīgāk, aizrautīgāk, izmantojot papildinātās realitātes rīkus, un šeit droši vien varbūt vajag mazliet iedziļināties tajā tēmā plašāk un skatīties ne tikai tajā virtuālās realitātes virzienā, bet skatīt to, ka tāda patiesa datu lietošana telpā nozīmētu tomēr papildināto realitāti un viss, kas ir saistīts ar to. Un Latvijai šeit ir izcili piemēri. Šajā formā pilicies daudz ārvalstu eksperti. Ko tas nozīmē mūsu valstī, ka šāda lielā tehnoloģija un inovācija milži brauc tieši pie mums, diskutē par to un tad meklē tos risinājumus, kā tālāk attīstīties? Nu, pirmām kārtām Latvijas ekosistēmas dalībnieki, gan uzņēmumi, gan augstskolas, gan tā skaitā valdības pārstāvi tiek iesaistīti šajā procesā. Tas nozīmē, mums ir iespējas gūt zināšanas patiešām no pasaulē labākajiem prātiem. Un šeit kā viens labs piemērs, manuprāt, ir enerģētikas sektors, kur mēs visi šobrīd zinām enerģijas cenas un elektroenerģijas cenas ceļās, bet kā reiz tieši viedie tīkli un atbalsts enerģetikas sektoram apstākļos, kur viņš kļūst tik ļoti sadrumstalots caur vēja enerģiju, caur saules enerģiju, ir tieši tas, kur 5G un saistīti tie tehnoloģiskie risinājumi varētu dot reālu ieguldījumu, lai gala cena elektroenerģijai būtu zemāka, un par to mēs diskutēsim forumā. Jā, droši vien tie priekšstati par to, ko var paveikt ar 5G, ir ļoti atšķirīgi. Jūs arī dažus spilgtus un ļoti dažādus piemērus minējāt. Nu, viena tāda joma, ja to var saukt par jomu, droši vien ir bezpilota auto vai šie te droni, nu, kur arī funkcijas var būt ļoti dažādas. Kādā līmenī Latvijā mēs esam pat labam tieši šajā virzienā? Es teiktu, mēs esam ļoti labās starta pozīcijās, lai Latvija varētu kļūt par saistīto tehnoloģisko risinājumu radītāju ražotāju, kurus tālāk jau citi uzņēmumi iegādāsies plašā pasaulē.
un tas Latvijai un Latvijas ekonomikai ir ļoti kritiski svarīgi. Un šeit, manuprāt, tas daudzgadīgais darbs, ko ir ielikušas virkne zinātniski pētnieciskās institūcijas kopā ar Latvijas uzņēmumiem, lēni, bet sāk vainagoties panākumiem, praktiskos piemēros, praktiskās sadarbībās, tāpēc arī mūsu forumā šogad ir viens no Eiropas lielākajiem autoražotājiem, kas ir šeit un iepazīsies ar to, ko Latvija ir izdarījusi. Kā jūs teiktu, kas ir tie būtiskākie faktori, pie kuriem nedrīkst apstāties, lai Latvija šo labo potenciālu inovāciju jomā nepazaudētu? Nezinu, skaidrs, ka tur vienmēr ir jautājums par resursiem, gan finanšu resursiem, gan cilvēku resursiem, ar kaut kādu atbalsta infrastruktūru, varbūt kaut kas cits, kas tiešām ir būtisks, lai tas pieaugtu, noturētos. Svarīgākais visā, kas saistīts ar jaunām lietām, ir vēlme mācīties, vēlme apgūt jaunas zināšanas un ne tikai skolēniem un studentiem. Bet arī tiem, kuri šodien jau savu darbu dara daudzus gadus un kuri varbūt uzskata, ka te viss ir kārtībā un nepievērš pietiekoši lielu vērību tam, kā digitalizācijas sniegtie priekšroki varētu pilnveidot mūsu darbu, samazināt izmaksas, kas ir saistītas ar konkrēto rezultātu sasniegšanu. Citiem vārdiem sakot, lai Latvijā jebkura joma tēma būtu globāli konkurētspējīga nākotnē. Jo skaidrs, ka viss, kas ir saistīts ar digitalizāciju, ar mehatroniku, ir tie apstākļi, kuri Latvijas valsts ilgtspēju šādā veidā stimulēs un veidos. Vārds inovācija un digitalizācija, protams, arī parādās šobrīd valdības veidošanas procesos. Es saprotu, ka kādi valstiski svarīgi, teiksim, memorandu formā tiek parakstīti, tiks parakstīti. Jā, minētie trīs, tātad saistībā par metapilsētas izveidi, par Latvijas iesaisti mikroshēmu vērtību ķēdē un saistībā ar ūdeņa režekanu.